Spilvenu kājas skriešanas sacensības un vēl citas jautras aktivitātes notika Maltas otrajā vidusskolā svinot Masļiņicas svētkus. Masļiņica ir pareizticīgo svinamā diena, kuru svin 7 dienas pirms lielā gavēņa. Šajā laikā līdzīgi kā latviešu meteņos ir jāpriecājas. Mikiļos vajag braukt no kalnā ar ragaviņām. Visāda spēles spēlēt. Nes daudz pankūku. Maltas otrajā vidusskolā Masļiņicas svētkus mazāko klašu skolēniem parasti organizē 5. klase. Parasti 5. klase ir tādā vecumā, kad viņi ir labprāt šo pasākumu gatavo, viņiem ir interesanti, viņi ir vadītāji, viņi pastāsta par šiem svētkiem, tā kā ir diezgan interesanti. Cilvēki ar Masļiņicas svētkiem pavada augsto ziemu un sagaida ilgi gaidīto pavasari. Kāpēc ir lēli jādedzina? Tāpēc, ka ziema beidzas un pavasāris nāk. Un ar lēli mēs sadedzinām sliktās domas. Jā, protams. Aizmirst sliktas domas, visas neveiksmēs. Pastāv ticējums, ja jautri un labi ir pavadīts Masļiņicas laiks, tad bagātība un veiksme gaidām visa gada garumā.